Vakar Latvijā sākās plašas, visaptverošas valsts aizsardzības mācības Namejs. Tas norisināsies visā valsts teritorijā un ilgs gandrīz mēnesis līdz 2. oktobrim. Šajās mācībās piedalīsies karavīri un zemesargi no visām bruņoto spēku vienībām, kā arī valsts aizsardzības dienesta pirmā iesaukuma karavīri un arī rezervisti. Tāpat aizsardzības prasmju apgūšanā un stiprināšanā būs iesaistīts valsts un pašvaldību iestādes, pārstāvji no privātā sektora uzņēmumiem un arī organizācijām. Par mācību norisi turpmākajās minūtēs saruna ar Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba militāro mācību pārvaldes priekšnieku, pulkvežleitnantu Agri Liepiņu. Labrīt. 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 Īsumā, vai un ar ko šogad mācības būs citādākas no iepriekšējiem gadiem un kāds tad šogad ir šo mācību mērķis un ir tie galvenie izvirzītie uzdevumi? Jā, es gribētu iezīmēt, ka šogad tādas trīs galvenās lietas, jeb ar ko tad mēs tā kā vairāk sev parādīsim, tas būs sadarbība ar Ziemeļa divīziju, kas ir NATO spēka Latvijā, un šogad mēs jau diezgan cieši ar viņiem tad veidojam šīs apmācības. Un otra lieta – valsts aizsardzības dienests, kur arī pilnā apmērā tiks integrēt šajās apmācībās. Un trešā, nemazāk svarīgākā lieta ir šī sadarbība ar civilām iestādēm, CAKiem, jeb iekšlietu ministrijas vadības centru, kuri tad arī, teiksim, pirms šīs kara situācijas, pirms krīzes, risin šīs krīzes situācijas. Karš Ukrainā vairāk nekā pusotru gadu jau vai un arī kādā veidā tiek ņemta vērā šajās mācībās, plānojot šīs mācības un scenārijas Ukrainas pieredzi? Jā, viennozīmīgi Ukrainas pieredzi mēs vērojam, skatāmies, kas tur notiekās. Un tā pirmā lieta, jo, kā piemēru var minēt, tie paši zaļie cilvēciņi, iekļūšana teritorijā. Nevajag nemaz vienmēr tos zaļos cilvēciņus. Tie paši var būt arī civilā apģērbā ģērbti, slēptiem mērķiem, slēptiem ieročiem un slēptu nodomu. Tā ir viena lieta. Tad ir dažādie šie apdraudējumi, kas ir kibertelpā, arī pirms, teiksim, hibrīda kara brīdī, kur mums jāmāk ir identificēt un saprast, kā tā rīkoties. Tie paši uzbrukumi sistēmām, bankām, ostām. Vakar kāreiz arī plašs kiberuzbrukums piedzīvots Latvijā. Jā, nu tad mums jāmāk arī šī situācijā rīkoties un pretdarbības kaut kādas veikt, lai mēs varētu droši dzīvot tālāk. Pret dronu aizsardzība, arī tur kādi īpaši nu, ir mums tādi uzsvari arī šajās mācībās tam? Viennozīmīgi, jā. Pret dronu aizsardzība tas ir svarīgi, tad vajag identificēt, kur tad viņi ir. Un mums pašiem ir diezgan attīstīta, teiksim, šie droni, un mēs paši mācāmies ar viņiem rīkoties, un katru gadu arī mācībās mēs viņu paši izmantojam mūsu dronus, un gan, lai viņus arī apturētu un mācītos, un jā, ļoti plaši šī. Tas jau vairāk sevi ietver, tas nav tikai droni. Tā ir gan izlūkošana, gan pretizlūkošana, tas nav tikai viens drons, tur ir vairāki sensori, un mēs tad mācāmies viņu salikt kopā, lai tad mēs veidot šo bildi, kas tad notiekās, kur tad tas pretinieks virzās un kāds viņam ir nodoms. Vai šajās mācībās arī vēl kādas jaunas spējas tiks testētas? Pie spējām es gribētu teikt tā, ka katru gadu mēs viņus attīstam arvien vairāk. Teiksim, šo minmetēju, artilēriju, šīs spējas mēs nostiprinam. Jo zināms, ka ir zemesardzē ienākušas šīs spējas, mums viņas ir jākustina un jādarbina. Gan tas notiekās dažādās, kā lai saka, komandpunktu apmācībās, gan arī lauku vingrinājumos, kas ir poligonos un citās vietās. Tas būtu tā kā pretgaisa vēl varētu būt arī. Un jā, visas pārējās spējas, kas mums arī ir. Jā, tiešām plašas mācības, vairāk 8500 dalībnieku minējām karavīri, zemesargi, arī valsts aizsardzības dienas pirmā iesaukuma, karavīri, pašvaldību iestādes, valsts iestādes, arī uzņēmēji. Ko saka arī sabiedrotie? Ko saka sabiedrotie par šādām mācībām? Sabiedrotie viņi redz, ka mēs paši sevi mākam aizstāvēt, trenējam to. Sabiedrība mūs arī redz, ka mēs to daram. Un tas ir, kā lai saka, svarīgs punkts, kad viņi redz, ka mēs paši sevi varam. Ne jau viņi būs pirmie tie, kas aizstāvēs, mēs būsim paši pie šīm robežām, sargāsim, palīdzēsim robežsargiem, mums pašiem. Ne tikai karavīriem, bet mums visai sabiedrībai ir svarīgi būt kopā un risināt un plānot šīs iespējamās krīzes, kādas viņas varētu būt.
jo, teiksim, tā pati visaptvarošā valsts aizsardzības koncepcija, ko nosaka, nu, tur, teiksim, ir mazāk par 10% karavīrs. Tur sabiedrība, visas šīs civilās iestādes, jāmāk ar viņiem kopā sadarboties un plānot, ka varētu notikties kaut kas tāds, ko mēs negaidām. Mēs jau minējām, ka mācībās tiek iesaistīts arī privātais sektors, uzņēmumi dažādi. Vai varat mazliet paraksturot, kādā veidā, tad, piemēram, uzņēmumi iesaistās mācībās? Un kādu veidu uzņēmumi tie ir? Vēlētos sākt ar to, ka šo krīžu pārvarēšanu tad ir izveidots tāds centrs, kā zem iekšlietu ministrijas, kas ir civilās aizsardzības vadības centrs. Nu, tad viņi, izējot no situācijas, kur tad rodās šī, veido darba grupas, kur arī, teiksim, plāno pirms krīzes vai krīzes brīdī, piemēram, pārtiks apgāde transportēšanas, dažādus šos bēgļu ceļu, kur tad viņi varētu iet drošību. Tas ir tā kā šī vadības centra uzdevums. Un tad vadības centrs arī iesaista, bet šī nav militāra organizācija. Zem iekšlietu ministrijas vugt tā kā vadošie un... Viņiem ir uzdevums tad plānot iesaistīt arī šīs, piemēram, firmas. Firmas, kā, nezinu, mūsu mācībās arī mēs iesaistījām pagājušajā gadā valsts mežus ar dažādām šīm, nezinu, kokmateriāliem, lai veidot šķēršļus. Tad dažādas citas, negribētu tos konkrēti saukt, bet ir firmas un diezgan atsaucīgas, piemēram, tos pašus šķēršļus uz ceļiem uzlikt betonus. Un tad mēs to tā kā... Ja tā varētu teikt, mobilizējam, bet sarunu veidā un ne masveidīgi, bet izvēles kārtā izdomājam, kur tad mēs varētu šogad trenēt katru gadu citā vietā. Mēs vienkārši mācāmies sadarboties ar civilajiem partneriem firmām. Lai kā arī mēs rīt panorāmām citu mediju vēstīt par šīm mācībām un mācību norisi, protams, vienmēr atrodas cilvēki, kas nav dzirdējuši vai nezina, ja ieraugt, teiksim, karavīri, nu, teikt, sabīstas, varbūt nevar saprast, ko darīt. Cik bieži šādas situācijas vispār tiek piedzīvotas un ko tad nākas skaidrot iedzīvotājiem? Cik bieži sabīstās cilvēki? Nu jā, nu teiksim, ka nav dzirdējuši arī par mācībām un īsti nezin, kā rīkoties tajā situācijā. Vai arī izrāda sašutumu, nu kāpēc tad tagad traucē tur viņam braukt ar mašīnu tik ātri, kā gribētos? Rudenī jau ir tā, ka bruņoties spēki tādi, ja tā varētu teikt, izvērš kampaņu, kur visi visus zin par mācībām namēs. Gan Facebookos, gan TikTokā, gan aizsardzības ministrijas mājaslapā, gan arī šeit intervijās mēs stāstam un rādam un arī atrodoties mācībās, ja teritorijās, kuras ir saskaņots, mēs esam informējuši pašvaldību, ir lietas kursā. Nu, ir tāda situācija, ka cilvēks sabīstās, ir arī telefons, uz ko pazvanīt un pajautāt, kas tad še,